ETE gaidāmās NATO mācības Latvijā, vai šādas mācības sniedz papildus drošību, vai tieši otrādi provocē un tā nervozo Krieviju? Mācību uzdevums nav nodrošināt drošību. Mācību uzdevums ir dažādu valstu un dažādu karaspēka veidu veidiem veidot sadarbību, atstrādāt kopējas prasmes to vai citu darbību veikšanai. Un mācības apdraudējums ir atkarīgs, protams, viņš teorētiski viens no variantiem, kā veikt mobilizāciju, ir mobilizācija uz mācībām. Tā ir darīts gadu simtiem. Bet šobrīd tas, kas notiek Latvijā mācības, tam nav mobilizācijas raksturs, līdz ar to tas neapdraud, pēc manām domām, nevienu kaimiņu valsti. Vienlaicīgi, protams, ir vienmēr jāzina tā robeža, lai neprovocētu preventīvam, ka kaimiņš kāds jūtas reāli, ka pie viņa iebruks, jo tas karaspēka kontingents ir tik liels, kas vairs nav adekvāts, un kad ja pie viņa iebruks, un tad viņš var veikt preventīvu triecienu. Jā. Tā kā te ir ļoti, ļoti, ļoti svarīga sadarbība starp kaimiņiem, starp kaimiņu valstīm, savstarpēja informēšana, aicināšana piedalīties, redzēt un tā tālāk. Tas, ko faktiski vēl jau augstākaram laikam beidzoties, valstis savā starpā vienojās un pie tā arī ir jāpieturās. Bet Latvija vajag sadarboties ar un Latvija NATO loģiski, ka viņa veic kopējas mācības ar NATO valstu spēkiem.